Tā, čau visiem, esam Šveicē. Apsīsimies, kāds mums numuriņš ir. Numuriņš liels, plašs. Vans istaba. Bumba, to, ko treniņā vajadzēs. Iesim apsīsimies ārā skatu. Ko var pateikt, paldies mēģu sērijas par foršo numuriņu. Skats arī tāds diezgan iespaidīgs. Balkons forši liels. Kas tas tāds? Ā, tas pārinieks sēž bišķiņ. Kā saļojās? Ļoti labi. Izbild skats, saulīt, perfekts laiks, gatavojamies cīņai. Rīt sākam jau. Tiekamies rīt kortos. Jā.